Ar devīzi kopā esam, darām, varam bez alkohola un citām apreibinošām vielām Talsos jau 14. Reizi notiek jauniešu diena. Šogad tajā piedalījās 22 jauniešu organizācijas no vairākiem Latvijas novadiem. Visas dienas garumā viņi piedalījās dažādās aktivitātēs, kas saistītas ar vides jautājumiem. Zaķi, ziloņi, āpši, zebras un daudz citu dzīvnieku sapulcējās Talsu sporta halvē, lai kopā aizvadītu ikgadējo jauniešu dienu. Katru gadu jauniešu dienai tiek izvēlēta kāda aktuāla problēma un tā apspēlēta aktivitātēs. Šogad dzīvniekiem ienākot pilsētā katra komanda parūpējās par to, lai izstāstītu kādu stāstu par vides jautājumiem. Kā ierasts, katrai komandai pirms jauniešu dienas tiek uzdots mājasdarbs. Ir jāsagatavo komandas prezentācija, lai demonstrētu, cik radoši, interesanti un zinoši ir dalībnieki. Tāpat komandām ir jāizveido informatīvie plakāti šogad par vides tēmu. Mājasdarbs vērtē žūrijas komisija. Viens ir šis stils, kuru viņi izlozēja. Otrs, jebkurš zvērs kaut kādā veidā kaut kur darbojās. Vai nu tas ir zilonis trauku veikalā, vai tas ir zaķītis buvlaukumā, vai pelītis gardrobē. Ja? Tātad ir jāpadomā, kā šo zvēru ievest šajā pilsētas teritorijā. Bet, protams, pie šī stila un satura vēl ļoti nozīmīgi bija, vai tomēr apakšā bija pameklēta arī tā vidas problēma. Plakāta uzdevums bija arī tieši tāds, ka jebkuru vidas problēmu ir jāparāda šajā plakātā, jāatspoguļo, bet jāparāda arī risinājums, kā ar to problēmu risināt. Žūrijas komisijas vērtējums bija diezgan vienprātīgs. Pirmo vietu mājasdarbu konkursā ieguva jauniešu biedrība Impulss no Virbiem, otrajā vietā atstājot Talsu Kristīgās vidusskolas skolēnu padomi, bet trešie palika Talsu otrās vidusskolas skolēnu pašpārvaldi. Otrajā daļā jaunieši tika sadalīti vairākās jauktās komandās, lai veiktu sadarbības uzdevumus, kas saistīti ar vides tēmu. Kopumā jaunieši piedalījās 23 aktivitātēs. Sadarbības uzdevums gatavot ASS radošās darba grupas jaunieši. Viņi šīs uzdevums jau gatavo principā decembrī un janvārī. Tiek nosprausti mērķi un tagad aktivitātes reikā kāds 30 reizes pārskatīts, vai viņas tiešām būs labas un viņas iekļausies mūsu aktivitāšu sastāvā. Un mēs vienmēr izdomājam vairāk aktivitātes, jo mēs tikai nezinām, cik komandas pieteiksies. Un tad mēs pēc tam aktivitātes ņemam ārā tās, kuras mums mazāk patīk, un tās, kuras mums vairāk patīk, tās mēs atstājam. Kā dzīst paši jaunieši, šī ir lieliska diena, lai iepazītos ar citām organizācijām un atrastu jaunus sadarbības partnerus. Ir jaunieši, kuri piedalījušies jau vairākas reizes, bet ir tādi, kuri Talsos ieradās pirmo reizi. Viņi visi bija pozitīvi noskaņoti un gatavi dažādiem darbiem. Šodien mēs visi cerības liekam uz vakaru, bet tagad mums ir tāds radošais dienas posms, kur mēs taisam noslēpumā no Taurani. Viņš kļūst par Taurani lēnām, redzēs, viņš ir otrajā ciklā pagainā, viņš kāpurs. Bet viss būs kārtībā. Mēs gribam ļoti, lai būtu tīra vide, mēs tikai pār tīru vidi, mēs kūstam vērtības vidas dēļ. Lai labi pavadītu laiku, lai iepazītu jaunas draugus un lai parādītu, kas mēs paši esam. Kas tad jūs esat, ko jūs darat? Mēs esam jaunieši, kas organizē pasākums, kas ir atbildīgi par to jauniešu dzīvi, kas ir Kuldīgā. Mēs paši to radam un mēs paši par to rūpējamies, lai mums būtu jautri, mums būtu dažādi daudz pasākumu. Es organizēju dažādas brīvā laika aktivitātes vietējiem jauniešiem. Esmu organizējis vairākas radošās nodarbības un mācu spāņu valodu. Pāvilostas jauniešiem ir jautri un es arī cenšos tajā visā iesaistīties. And I'm trying them to have fun. Vairākus gadus jauniešu dienas ietvaros tiek sveiktas arī labākās jauniešu organizācijas. Lai piedalītos konkursā labākā jauniešu organizācija ir jāiesniedz trīs aktivitāšu plānus, kuras jau organizācijas jau realizējušas. Vienai aktivitātei jābūt saistīta arī ar sadarbības veicināšanu, vienai, kas notikusi līdz jauniešu dienai, un vienai paši izvēlētai aktivitātei, kurā iesaistīti ne tikai organizācijas biedri. Konkursā piedalījās 7 organizācijas, no kurām pirmo vietu ieguva Talsu Kristīgās vidusskolas skolēnu padome. Otro Virbu pamatskolas izglītojumo pašpārvalde Stars, bet trešo Talsu pamatskolas skolēnu pašpārvalde. Baiba Denberga, Kristis Rudaks, Talsu televīzija.